Pavasara sala dēļ neviens vien ozolis tagad ir bez lapām. Arī dabas pētnieki un entuziasti sociālajos tīklos cēluši trauksmi, kā nokaltis ainaviskais un dižais mundigu upurozols. Daudzo gadsimtu laikā tas ir cietis no trupes, dziļās rievas, kāds savulaik centies aizpildīt ar celtniecības putām. Bet vai ozols patiešām ir iznīcis? Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Vietnē Visit Talsi par mundigu upurozolu ir teikts, ka tas ir izcili ainavisks, ar blīvu lapotni un savdabīgām virzemes sakņu ķepām. Te pienākot klāt, mēs redzam, ka sakņu ķepas ir, bet blīvās lapotnes vietā ir kaili zari, līkumiem sastinguši. Mundigu upurozola apkārtmērs ir vairāk nekā 7 metri 80 centimetru. Valsts aizsargājamo dabas pieminekļu sarakstā tas iekļauts jau 1977. Gadā. Pirms 15 gadiem izdotajā grāmatā 100 dižākie un svētākie, tās autors Guntis Eniņš par šo koku jau norādījis, ka varenā ozola veselības stāvoklis no sākotnēji ļoti labā ir arvien pasliktinājies. To apstiprina arī dabas entuziasts Atis Kluš, kurš sakojas līdzi ozola dzīvē. Jau 2010. Gadā tas vairs nebija tāds, kā grāmatas fotogrāfijā. Kādi varētu būt iemesli? 60. Gados pie Mundīga jeb Vilu ezera, kur malā atrodas ozolis, notikusi plaša būvniecība. Atmodas laikā par šo ezeru bieži tika runāts kā par vispiesārņotāko Talsu pusē. Tur pat nebija ieteicams spēlēties un citādi izmantot ūdeni. Piesārņojums ir nācis no grunts ūdeņiem un kā ticamākā vaininieki tika minēti tūlumā aizvešās fermas un izgāstuva. Trup dendrologi jau pieminējuši 1993. Gadā. Apskatot ozolu, valsts meža dienesta vecākais eksperts Oskars Zaļvans saka, ir trupe. Lielākā daļa koka ir nokaltusi, bet cerības vēl ir, jo vienā no atzeriem redzams dzīvības pazīmes. Tas iespējams nav salapojis pavasara sala dēļ. Ja tā, tad lapas varētu tur aizsīties jūlijā vai nākamgad. Diezgan pasmagi. Ozola šogad cieta. Šinīs vēlējās pavasara salnās. Salna tad būtu maigi noteikti pavasara salā, kas bija maija beigās. Ļoti daudz Latvijā jaunās lapiņas plaukstošiem ozoliem apsala, nobira ar ziedi. Šobrīd Latvijā ir reģistrēti 14300 diškoku, no tiem 5505 ozoli. Dabas aizsardzības pārvaldē norāda, ka nelabvēlīgās ietekmes sekas uz koka kļūst redzamas tikai pēc vairākiem gadiem, pat gadu desmitiem. Diškoki tiek apsekoti, bet lielākoties tie, par kuriem saņemt kāda informācija vai diškoku kandidāti. Līdz 1. Jūnijam šogad Kurzemē apsakoti 119 koki. Pēc mūsu intereses par mundigu upurozolu arī to apsakos tuvākajā laikā. Pirmkārt, šeit vēl jāskatās, vai tiešām viņš ir pilnībā zaudējis augstspēju, vēl jāpasako nākamos gads, bet pat tad, ja viņš šajā brīdī pat ja būtu nokalts, viņu nocirst tāpat ar nevar. Nu, viņš tomēr ir saistās vēl arī ar kā, nu, kultūrvēsturisku vērtību. Ja arī ozols vairs neplauks, tas kļūs par mājvietu dažādiem kukaiņiem, pat aizsargājamām sugām. Ieva Benefelde, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.